Good afternoon. Nākamā pietura – Grobiņas centrs. Nākamā pietura – lidosta.
I'm going to be sick if you keep driving like this. Concentrate on what you're doing. This is unacceptable. Tak, mä jaksen jo kyllä tienaa. Has he lost his marbles? Could you leave the light off? It's much nicer like this.
Could I have a ticket for a short hop journey? Sveiki, kuris jūs uz vienu braucienu pārdota? Labdien! Nākamā pietura – saules druvas. The bus driver is driving so bad. Thank you.
Labdien! Nākamā pietura – stacija. Ej, tu tur cilvēks vēl nevis kartupeļu maisu.
Nākamā pietura – Pētertirgus. Atvainot, varat lūdzu braukt mīlīgā, man ir bērns ratiņos.
Var jau arī normāli vest. Nākamā pietura – Klaipēdas iela. Why is the bus driver so annoyed? Could you make a little effort? Es atļauties, jūs kāds šovakars, vai? Thank you.
Hello. Nākamā pietura - Mirdzes ķempes iela. Gala punkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu. Nākamā pietura - gala punkts.